Labrīt, otrā diena, jā, nu faktiski jau trešā, bet nu pa nakti ieldojam, tad otrā. Mēs tagad mauc uz ūdenskritumu, jo mēs jau pa kultūru, mēs vienmēr esam pa kultūru. Īrijas lielākais ūdenskritums, jā, powerskorts kaut kāds, nu itāds mēsliņš. Es gan teicu, ka nu nav jēga braukt, jo sanāk, zin, no Dublinas uz dienvidiem braukt kaut kādu, nezin, kaut kādu, nu nezin, gadrīz stundu. Nu un varēja mierīgi tajā laikā brokastot jau, nu tā kā gatavoties vakaram visu to, bet nē, nu zin, ka atbrauc Lauven, nu. Tagad mauks, jā, nu tik skatīsies, nu tik būs, jā. Nu ierīt, ka es neko slikti nevaru teikt, nu ir tāds ūdenskritumiņš, jā, bet nu zin, ka var jau arī rūmu pastīties un tā. Un tad ir šitāds izaicinājums, jā, atbrauc uzreiz izaicinājums, jā, do not climb, zin, nopisīsies, nu davai paskatīsimies, kurš te lielāks mīzels, zin, ka es vai ūdenskritums, tūlīt pamēģinās. Nu, it kā var kāpt, nu, klāt tiku, bet tālāk tiešām ir zemiski uztaisīts tāds, kur tu nemaz nevar uzkāpt. Zin, tā dzīme vajag novākt, es iešu tā pateikšu, prieš kam speciāli cilvēku skaitināt, tas tāds izaicinājums, jā, nekāpiet. Nu, tur es tiku, jā, nu, tālāk jau tur nav iespējams, tur jau alpīnistam riktīgam jābūt. Nu, tāds bišķiņ izaicinājums, un es paliku tā kā idiotos, es tagad iešu skaidroties, kas pa hēri notiek, nu, šitā dzīmes nevajag likt. Nebūt uzlikts, es nebūtu domājis nemaz līst, bet nu, ja uzliek, tas tāds izaicinājums. Šis tā bišķi nepārdomāt, bet ūdenskritums normāls, var atbraukt. Nu, un rekur pie tā ūdenskrituma tāds ir nacionālās dīvainās īpatnības. Tolete iegāja normāls tūzīts, jā, normāli nostūma kluci, jā, nu, lejā neskaloja, lai nākamai mazafaka surprise, bet šitai kā lieto tolets, jā, nu šis ir tā kā, nu, pierasts, jā, var, bet pasties, kā vēl ir, saka, var lietot, jā, nu, es mēģināju šitā ir diezgan vienkārši, jā, jo var atstutēties pret sienu, šitā ir diezgan vienkārši, jā, es tur pastūmu, pat īstenībā labāk klucis, labāk liekas. Jā, nu šitā es nevarēju, tur reāli, tur ir kaut kādam šitam Igoram Vihrovam jābūt, kaut kādam reālam vingrotājam, šitā nevar, es nezinu, un kur tad tu dirzevu, zin, kā laid caur padus caur, vai šis tā riktīgi izdomāts, es šito gribētu pastīties, kā tie ir dirši, jā, bet nu pārējais iespējams, bet šis ir, nu kā mon veči, nu esiet realistiski, mīļie ir, ne jau katrs māk šitā te padīt. Un vēl viens mīnusiņš, jā, nu, reku, tas ūdenskritums viss ir, es saku, visi forši izdomāts, jā, nu, tev jāmaksā, jā, jāmaksā pa iebraukšanu, bet, nu, nav tik traki, jā, nu, 16 eiro ģimenes biļeti vai tur atsevišķi, bet, nu, var jau arī, zin, kā ir brauc tādā draugu grupā, tur tādi divi salagas stāvē, mierīgi var pizdī iedot, nu, mēs zin, kā es lauvenu, es jau tur nesākšu, es tur tēloju kultūrālu, kādreiz atbraukšu tam džekam palūkšu naudiņu atpakaļ, bet, nu, tas tā, nu, var samaksāt, jā. Viss, reku, ūdenskritums, viss normāls parkings, jā, viss tiešām izdomāts ir, kur apsēsties, pilnīgi liktu desniek, ir kafižēls, viss jau žigim rociņi jau stiepjās, zin, kas savienoties ar Wi-Fi, un TripAdvisor ielikt labo atzīmīt. Paskatamies, kas tur ir, zin, kā tu var nopirkt kaut kādu šokolādu, kaut kādu tēzi, zin, pits, načo, hujačo, zin, pizdačo, bet nav pat sūdaliņš, nu nav, nu ko es te, zin, kā nākšu, zin, pits, šēli, vā, ūdenskritums, ja bio maģi, bļāk, uz eibīs. Vo tas nav visi priekšnoteikumi ir, lai šeit būtu, nu, desinieks vai piecinieks TripAdvisor gadījumā. Nē, bet šobrīd ir liels trakans mīnus, uztankoties nav kur. Tā kā, principā, ja jūs tūpa braucat skatīties kaut kādu, zin, šito tas smirdīgu ūdeni, nu, tad var atbraukt, bet nav, ņemiet līdzi savu šmīgu, ņemat savu šmīgu līdzi, viennozīmīgi rekomendē, viennozīmīgi, jā. Ja nav šmīga, nu, tad ir tā, nu, zin, kā uz pohiņām vēl var atbraukt, nu, tā kā manā gadījumā, bet ja tu skaidrā brauc un tev nav kur uzstāmkoties pizdu to ūdenskritumu, tad Lidls labāk. Turpinam intelektuālo dienu, un tagad uz pili, karoč, nosaukums Dundrum, kaut kā Dunduk pils, jopta vai maģzika, atbrauks pie Dundukiem ciemos. Nu, ir tāda pilsdrup, jā, nu tagad ties iepazīties ar Dundukiem, pēc tam stāstīs tālāk, šobrīd gan nevienu neredz, mēs te vienīgi stāvam stajanka. Ne, vēl kaut kādu pizdjuk ir, moši te arī ir Dunduk, aizies pizdi vienkārši iedot. Nu, palūrēs, jā, veikali šobrīd tūmā nav. Un es arī domāju, ka te nebūs, nu nebūs te, nu izskatās, jā, nu tāpēc jau droši vien ir Dundrum pils, jop, tvajuši mait, labi, ieskatīties lēnām. Nu, skaptai, Dundruk pilī paši augšā, nu tā kā senos laikus, es bļaļ, kapteins Morgans, jūs vērtība, zini, jūs rīcība.
Nu, tādi viņi izskatījās, jā, nu, kaut kāda lielā, zin, šitā brūzes laikam vai kas, nu, tad tur kaut kāda siena, tā, tīrs muki, es teikšu, jā, nu, tur jūriņa tālumā, jā, kaut kāda upele vai kaut kas tāds sūds, tur tas dundrum ciematiņš, nu, tā, nu, it kā normāli, nu, kaut kāda veikaliņa pieceļ klāt, un tad vispār es aši biju, bet es atkal saku, es braucu ar savu šmīgu, vispār nekāda problēma. Tā kā tā, apskats vieta ļoti labi, nekas nav jāmaksā, tas ir plus, jā, TripAdvisorā var ielikt, zin, kā vienu plusiņu pa to. Nu, par alkoholu neesamību mīnusiņu, nu, respektīvi, kaut kā 4 balli var dabūt. Tā, nu, esam nākamā pieturs punkts, arī kaut kā 15 km no tās Dunduku pils. Tāda inč abē, jā, nu, vecais klosters, riktīgi vec, kaut kādu štuku gadu vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, jā, nu, drupas palikuši. Nu, ko cilvēks atbrauc skatīties drupas? Nu, var jau palūrēt drupas, nu, attiecīgā kondīcijā. Un kondīciju šitien tu uzķert nevar. Nekā apkārt nav, nav pilnīgi nekā. Jā, uz to pusi vispār kaut kāds ūdens. Tas, zin, kaut kāds suņi aptrakuši skraida un kaut kāds divs, zin, večs ļurs vietējās vazājās. Nu, jā, reku sunīs. Nu, sunītam nav ne vainas, bet, nu, protams, pārdot, viņš to neko nepārdos. Nu, tā kā, jā, šitā te darīšana mums ir, jā, uztankoties nav kur, tā kā es varētu teikt, kad, nu, atkal TripAdvisor varētu ielikt kaut kādu, nu, zin, tādu trīnieku, vairāk nevelk, godu vārds. Nu, dāmas un kungi, karoč, prikols, jop, tu vai maģi, zin, kā tagad tiem veikalā, jā, tur hujomā, jo skatos, alkohols lētāks nekā, zin, tajā tur īrijas daļā. Es tagad uzreiz, jā, davai, zata vārica, normāli, nu, degvielu, zin, kā mašīna ir, pašam arī vajag. Viss normāli piepie kastulīt, maksās, dod ievriks, jā, viņš kaut ko saka, jā, ka mēs tādu naudu nepieņemam, es saku, kas ir, joptoj, kas pats es zīmēs, kaut kādu monopolu naudu es tev dodu, kas tev ir, es jau pilnīgi gribu kvasīt iekšā. Viņš tur tagad, nē, saprotiet, mēs ņemam kaut kādas tikai britu paundus, kaut kā tādu, es saku, tu debils esi, pļaģi, īrijā, kādas nahuj britu paundus, zin, kā vēl krievu rubuļus ņemt uz stulbeni. Nu, jau uzvilcies, mierīgs cilvēks ar mēdz uzvilkties. Nē, izrādās, ka roču hērņa, nenormālākā hērņa, tur, nu, labi, ka neaizgāja līdz roku palaišanai, nu, lauven līdz, tas tēloja tādi inteliģenti, es vienkārši teicu, jo mazā pakeri, jo, zin, dirty bitch, nu, tam līdzīgs. Izrādās, jā, tai Ziemeļīrijas daļā viņa ķip īrī, bet viņa ķip nav īrī, jā, tur ir angļu nauda, kaut kāda, ik pa brīdim kaut kāda angļu karoga, jā, nu, ķipa viņa skaitās tā kā pie Anglijas, kaut kāda hērņa, nenormālākā. Un tad tas, kas likās lētāk, tas izrādās ir dārgāk, tāpēc, ka jārēķina mārciņās, nu tās jau ir krūtāks nekā šitie, te zin, ievrik. Nu un tad, vod, nu tāds stulbs starpgadījums, nu, protams, samaksāja ar karti, nu un to ģīmes arī atcerējos, tā kā pierakstīja kladītē. Nu un tagad visi atbraucam galvas pilsēt, jā, nu šitās daļas, es saku, kāpēc viņi nevar būt vienkārši īrijas pilsēt. Belfast normāli pilsēt labāk nekā Dublin, jā, un Dublin tāda hērņa bija, nu Belfast jau ar pa lielam hērņa. Bet, nu jā, nu reku City Halls aiz muguras smuki, mēs tagad vakarā sākam inteliģento tūru, tagad es teicu, mīļā, zin kā, nu ar Lauvenu sarunājumu, es saku, labi, ir izējām nofočiem šitos sūdu, vēl kaut kāds, zin, spīdīgs sūdu, un jau tā kā žagat, kas, zin, kaut kas spīd, tas zēbīs izskatās. Kad gan izskatās, ok, nu un tad es saku, viss tad uz bāru, tāpēc, ka lokālā kultūra vietējā, jā, viss šitais te sūds, jā, nu tad tveram lokālo kultūru. Nu, un tad, jā, viss tagad viņa aizgāja tur nofačēt no stūriņa visu, un tam mēs pataisnos barčiks, zin, kaut pizdūjis šitās te spīdīgās ēks. Ko vēl var teikt par to pilsētu, ka bišķi degradācija, jā, nu, paņēmuši būtu normāli kaut kādu pieminekli kādam kara vadonim, tur lāčplēsim uzsēluši, nezinu, kaut vai, nu, koknesim jopt vai, nu, kaut kam. Nezinu, kaut kādu siļķi izlikuši milzīgi pie tam, jā, nav tā, ka tur kaut kādu 30 cm normāli siļdzi, kad 7 metri, jop, tu vai. Nu, kam tas ir vajadzīgs, nezinu, tā, manā izpratnē tā tomēr ir tāda degradācija.